Re, viss ēters ir te! Laikā, kad daudzi zemnieki gatavo sienu lopu barošanai un uzturēšanai, Vidzemē kādā saimniecībā sienas tiek gādātas ne tikai dzīvniekiem, bet arī savam un garām braucēju priekam. Šosies malā publiskai apskatē no siena ruļiem ik gadu tiek veidoti dažādi tēli. Šogad izvietoti videospēles dusmīgie putni varoņi. Zemnieku saimniecībai Palejas kopā ir gandrīz 100 govis un gaļas lopi un 150 hektāri zemes, galvenokārt lopbarības ieguvei. Šo nelielo uzkalniņu savā pļavā blakus Rīgas Veclaicenes šosejai saimnieki gadu atvēl nevis saimniecībai, bet garām braucēju priekam. Šogad tur izvietoti dusmīgie putni, kas veidoti no siena ruļiem. Lai tas viss taptu, nemaz nebija tik vienkārši šoreiz. Vajadzēja vienu rulu nedaudz lielāku kā ikdienā. To melno? Jā. Tur mums paldies no Palsmanas puses Danai un Andim, kas upeniekiem, kas mums uzdāvināja. Lai izveidot šos videospēļu un multfilmas varoņus, iesaistījušies arī citi uzņēmumi, arī saimniecības kaimiņos, sagādājot melno plēvi. Zilās plēves meklējumi bijuši ilgāk, tai nācies braukt pakaļ pat uz startu Igaunijā, bet putnu knābjus izveidojis saimnieces brālis. Šoreiz tāds baigais klubdarbs īstenībā, tā viss vairāk arī visi piesaistīti. Aizvien vairāk un vairāk, šoreiz. Kurš negribot, bet tiek kurš garām braucot, piebraucot, palīdzēšu tev uzcelt, palīdzēsim pielikt. Iepriekšējos gados lucāni no siena un skāpsiena ruļiem izveidojuši un uzslējuši zaķi, sniega vīru, sivēnus, aluskausu un animācijas filmu varoņus, sūkli Bobu, kvadrātbiksi un minjonus. Lai visi zin, kur tad ir tas mēru pagrieziens. Ja tā kā bija Bobs, tad šīs mājas saimnieks teica, tā, man viegli ceļu izstāstīt, brauc, kamēr redzi Bobu un tā rauj pakreisi. Tad, kad šeit mēs strādājam tīrumā, tad tas ir vislabāk novērojams. Brauc, apstājās. Apgriežās, iebrauc, uznāk. Gan ar bērniem, gan vieni no pirmiem apmeklētājiem bija divi pensionāri, kur piestāja. Filmēšanas laikā RTV pie dusmīgajiem putniem satiek arī kādu ģimeni no Alūksnes. Jā, mēs zinājām. Mēs zinājām un ar domu braucām. Fantastiski, ka viņi cilvēki tik apņēmības pilni kaut ko tādu izdarīt. Tas ir priecāja visus, ne jau tikai mūsu pašus. Tā, ka tas ir, lai viņi turpina priecēt mūs visus. Tieši tāds arī esot lucānu pārmērķis – priecēt sevi un citus. Tādēļ saimnieki arī aicina cilvēkus fotografēties un filmēties ar šiem tēliem. Vienīgais ierobežojums – uz dekorētajiem sienu ruļiem nekāpt. Elīna Lapiņa, Santa Adamsona, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija.